Pēdējo reizi kopš Latvijas izlases spēja izkļūt no Eiropas Āfrikas zonas pirmās grupas, šī brīža Latvijas tenisa zvaigznēm Aļonai Ostapenko un Anastasijai Sevastovai līdz pasaules sporta skatuvei bija jāgaida krietnas sprīdes. Šobrīd abām esot daļai no tenisa elites, vairumu Latvijas tenisa līdzjūtēji prātus nodarbināja jautājums, kad divas labākās latviešu tenisistes apvienos spēkus, lai pēc vairāk nekā 20 gadu pārtraukuma palīdzētu Latvijai iekļūt starp pasaules spēcīgākajām izlasēm. Vienmēr jāskatās, kā tev turnīri plāns. Ja? Tagad, protams, ir grūtāk tie nākamie turnīri. Doha sākās jau pirmdien un jālido, un tur jāspēlē ārā, tur ir 25 grādi. Bet to es gribēju spēlēt izlasē, un to es paņēmu, tā kā, jā, okei, okay, ar to es dzīvošu arī šogad. Ja? Un, ja kaut kas nesanāks tur, tad es zinu, kāpēc, bet es gribēju spēlēt izlasē, un mums mērķis ir iet tālāk, iet uz to World Group Playoffs, tāpēc, jā, mēs esam labā līmenī. Jā. Sevastovai šī bija atgriešanās Latvijas izlasē pēc 8 gadu pārtraukuma. Šajā laikā liepājniece paspēja arī aiziet un atgriezties profesionālajā sportā. Otru reizi, kad es atgriezījos, protams, bija vieglāk no sākuma, man liekas, jo es zināju, ka es esmu varbūt labāk nekā future spēlētājs, nekā kur viņi tur stāv 405 spēlētājs. Bet arī tik top 100 no nekā. Ir arī grūti, nav viegli, un cik daudz meitenes to mēģina jau 10 gadus un nevar, ja. Tāpēc simtniekā būt ir tik daudz punkti, un nu, tas ir grūti, ja. Un kad es tur tiku, varbūt kaut kā atbrīvojos, ja, un tad iesaku labāk spēlēt, bet es nedomāju, ka man bija plāns, ja, okei, okay, varbūt 2 gadi būs kaut kur simtniekā, tas jau super, super, ja, ja no nekā, un tagad 15. Es nevaru to saprast. Latvijas tenisa līdere Ostapenko kopā ar izlasi iepriekšējos gadus atradās tuvu, lai izcīnītu paaugstinājumu uz elites grupu. Tomēr bez līdzvērtīgas palīdzības tas bija grūti sasniedzams mērķis. Man kopš 13 gadu, kad viņi spēlē otrā grupu un viņi izdevās pirmo grupu, un tad viņi spēlē visus gadus, lai saglabātu to vietu. Protams, ka vienai pašai grūti iziet uz augšu, bet kad Nastja atgriežas atkal profesionālā sportā, mēs bijām ļoti priecīgi un gaidījām, kad viņi piekritīs arī spēlēt komandā, tāpēc ka kopā viņi ir ļoti, ļoti stiprās meitenes un var iziet uz augšu. Līdzīgi kā sporta vēsturē rodamie piemēri, augsta līmeņa atlētu apvienošana vienā komandā neriti sekmē spēcīgu personību sadursmi. Tomēr Sevastova un Ostapenko, kur starpā ir gandrīz vesela dekāda, stāv pāri šādām izpausmēm. Es vienmēr domāju, ka viņš spēlēs arī, tāpēc man nebija tāds jautājums. Jo es domāju, ka viņš spēlēs un es biju priecīgi, ka viņi ir piekritusi. Jo. Mums ir labāka izredze ar viņu. Man nav tiešām nekādas problēmas ar viņu. Mēs ar viņu dubuli spēlētāji spēlējam. Mēs ļoti labi tagad spēlējam komandā. Vienmēr skatos, ne, visi iet labi, kamēr mēs vinējam. Ne, bet viņu nomā meitene, viņi ir grūti, jā. Viņi ir gandrīz 10 gadus jaunāk par mani. Un tas ir tā kā arī, tas tā ir dekāda. Tu nevar būt tās intereses viens tos pašs. Tu nevar tik daudz draudzēties, jā. Spēlējot federācijas kausā, Sevastovai bija iespēja novērtēt abu pārējo izlases tenisistu Diānas Marcinkēvičas un Daniels Vismanas sniegumu, kā arī klātienē novērtēt Ostapenko kvalitāti. Baigi ātri sit pa bumbiņu. Jā, viņi vinē Grand Slam, tu nevar kaut ko. Ar tādu spēli var vinēt Grand Slam, jā. Protams, viņai ir tas emocijas, jā, bet man liekas, te ir arī nav tik viegli spēlēt. Ļoti daudz no Latvijas te, un tā kā tu spēli par savu valsti, ir kaut kā, nu, jāskatās, kā tev ar emocijām ir. Bet, ne, tagad viņi arī vinē divas spēles, vienu zaudē, bet mēs joprojām esam play-offās, tāpēc, jā. Bet viņai ir tā spēle, viņa spēlē to spēli, no man liekas, no 10 gadu vecuma vai kaut kas tam līdzīgs, jā. Un tas viņai arī, tas ir tā kā viņai jokers, jā. Tāpēc viņi vinnēs to Grand Slam, varbūt arī zaudēs kaut kādā nākamajā turnīra pirmajā kārtā. Bet viņi spēlē savu spēli visu laiku, jā. Un tas ir arī liels respekts par to, jā. Ka viņi nekādi nespēlēs kaut ko citu, jā. Jo to arī jāmāk. Tallinas Tallinga tenisa kortos, kur 650 kvadrātmetru plašumā atrodas 11 laukumi, Latvijas dāmu tenisa līderis izšķirošajā spēlē pieveica Serbiju, nodrošinot vēsturisku panākumu. Tiesības aprīlī piedalīties pārspēlēs par iekļūšanu Federācija kausa pasaules otrajā grupā.
diezgan grūti, jo mēs no sākuma zaudējām 0-1 pēc pirmās vienspēles, bet es gāju uz laukumu ļoti, ļoti motivēta un es zināju, ka man ir jāuzvar un es ļoti, man šķiet ļoti labi šodien nospēlu un parādīju savu labāko tenisu un tad arī dubultspēles man šķiet mēs labi nospēlējām. Liels prieks pārstāvēt Latviju un arī ka mēs varam tikt play-offā un spēlēt World Group. Tagad esmu ļoti priecīga un gaidu nākošā spēle. Tas ir individuāls sports, bet beigās mēs spēlējam un stāv tur Latvija, Latvijas karogs. Visu laiku, katrā tabulā, katrā turnīrā. Tāpēc mēs esam no Latvijas.